Re, viss ēters ir te! Un šī nedēļa sākās ar saspringtu situāciju uz Vācijas un Polijas robežas, kur daudz autovadītāji no Baltijas valstīm bija iesprūduši kilometriem garās rindās pēc Polijas lēmuma slēgt savas robežas. Kādu pat laban ir situācijas robežas un vai notikušais varētu atstāt kādu sekas Polijas un Latvijas diplomātiskajās attiecībās? Par to telefonu sarunā Ģirtam Zirbulim stāst Polijas vēstniece Latvijā Monika Mihališina. Sakiet, kāda pēc jūsu informācijas ir situācija uz Polijas robežām šobrīd vai vēl veidojas rindas? Pagaidām mūsu rīcībā ir informācija, ka vispār tur problēmu nav. Visas mašīnas, bet tas ir kravu pārvadājumi mašīnas, brauc cauri robežām un tur nekādu problēmu nav, tāpēc ka Polijas valdība un Polijas valsts iestādes atbildot uz trīs Baltijas valstu lūgumu nodrošina tekošu preču piegādes plūsmu, parūpējās, lai autovadītāji, kas veic startautiskos preču pārvadājumus, būtu atviegloti un atbrīvoti no robežu kontroles un šķiršotu robežas bez problēmām. Un kas ir ar privātajām automašīnām? Mums ir tas iekšējās robežas slēgtas un varam noorganizēt, tā kā mēs arī līdz šim brīdim organizējam kolonas, bet tas kolonas tika domātas būsiem un autobūsiem, un tur jau ir 10 kolonas, kas ir pārbraukuši caur Polijai, bet tomēr tie ar tam privātmašīnām tur vajag tomēr braukt uz prāmi līdz 27. martam, tas robežas ir slēgtas. Kā jums šķiet, vai šī situācija, kas bija izveidojusies, varētu kaut kādā veidā atstāt arī ietekmi uz Latvijas un Polijas diplomātiskajām attiecībām? Es domāju, ka tur vienkārši ir tā kā es teicu, ka tā situācija ir vienkārši, mēs nekad neesam sastāpušies ar tādu pandēmijas situāciju, vai ne? Un arī atcerējās par to, ka Polijā darbojas saskaņā ar likumu, kas izriet tieši no epidemioloģiska apdraudījuma situācijas. Un tieši tādēļ mums ir tādi aprobežojumi ar robežām. Es domāju, ka tur nav jau tik vērtīgi runāt par to, kurš ar ko tur sastrīdējas uz robežas. Protams, tādus kritiskās brīžos cilvēki uzvedas dažādi, bet es domāju, ka vajag uzsvērt, kā tomēr Polijas un Latvijas valsts iestādes ļoti cieši sadarbojas.